Sveicināti, paldies. Es gribēju minēt, ka es esmu ļoti priecīga un arī pateicīga par to, ka šis pētījums ir tieši par mūzikas industriju, jo, principā, es nāku no profesionālās vides ar, nu jau, skan briesmīgi, bet nu jau vairāk nekā 20 gadu pieredzi mūzikas industrijā un īstenībā arī viens no tādiem, viens no iemesliem, kāpēc es izvēlējos arī papildināt gan savas zināšanas, gan arī mācīties doktorantūrā, bija tādēļ, ka es esmu iesaistīta ar diezgan daudz Latvijas mūzikas nozarē kopumā dažādās organizācijās, kā piemēram Latvijas mūzikas attīstības biedrība mūzikas eksports valdē, kolektīvā pārvaldījuma organizācijā Laipā padomē, un es arī piedalos dažādās darba grupās, risinot dažādus jautājumus, kas ir saistīti ar mūziku, un tā problēma bieži vien ir bijusi, ka tieši pētījumu un datu neesamība kavē un traucē šos procesus virzīt uz priekšu. Un Covid laiks bija pateicīgs tādā ziņā, kad nebija jādodās uz profesionālām konferencēm, un es iestājos doktorantūrā. Tas mazliet ievadam. Jā, un varbūt pirms dalīties ar pāris no secinājumiem, kas izriet gan no manas profesionālās darbības, gan arī no iegūtajiem datiem, es gribēju atzīmēt, ka ir divas dažādas lietas, ja mēs runājam par ekosistēmu un mūzikas industrijas infrastruktūru. Jo, principā, ekosistēma, kura tika izmantota UNESCO un Pasaules bankas piedāvātā, šis modelis ietver sevī šo ražošanas ciklu, kas nozīmē, ka lomas paņemtas no mūzikas industrijas infrastruktūras tiek sadalītas pēc to funkcijām un pēc to nozīmības konkrēta, tā teikt, produkta ražošanā. Un savukārt mūzikas industrija pati sastāv no tādiem četriem lielajiem infrastruktūras punktiem, proti pirmais būs mūzikas mākslinieku, komponistu, tekstautoru un izpildītāju menedžments, kas būs centrālā organizācija kopumā mūzikas radītājā karjeras veicināšanā, kā otrais lielais būs ieraksta industrija, proti industrija, kuras galvenais produkts ir mūzikas ieraksts, tā veidošana, izplatīšana, mārketings un tā tālāk un tā joprojām. Kā trešais lielais ir mūzikas izdevniecības, tās savukārt darbosies ar mūzikas komponistiem un dziesmu tekstu autoriem, gan tiesību pārstāvniecībā, karjeras attīstīšanā, gan arī visos administratīvajos jautājumos. Un ceturtais lielais industrijas sektors ir koncertu industrija, kas noteikti ir vissaprotamākā un arī Latvijā visvairāk pārstāvētā, proti viss, kas saistās ar koncertu organizēšanu no izpildītāja koncertā līdz koncerta organizētājam, aģentiem un tā tālāk un tā joprojām. Tā viena no Latvijas specifikām un arī kāpēc iespējams daudzos datos var parādīties problēma jautājumi ir tas, ka ņemot vērā Latvijas mūzikas industrijas nelielo tirgu un arī, protams, salīdzinoši zemo pirktspēju, nereti viena organizācija nodarbosies un darbosies vairākos no šiem sektoriem. Un tas rezultē vēl tajā faktā, ka, nu, piemēram, ja mēs skatāmies uz mūzikas un mākslinieku menedžmentu, tad nereti tie būs vienu grupu menedžmenti, kuri nestrādā ar vairākiem, teiksim, vai nu tie būs vairāki mākslinieki vai vairāki komponisti, bet gan apkalpo vienu konkrēto mākslinieku, pārstāvotos visos šajos žanros. Un tas ir viens no jautājumiem, kāpēc iespējams cilvēkiem reizēm bija nesaprašanas par lomām, kurās viņš sevi var pierakstīt. Un arī otrs tādēļ, kad ir pāris no šīm industrijas sektoriem, kā piemēram mūzikas izdevniecības, kuras Latvijā ir vismazāk, lai neteiktu, gandrīz nav pārstāvētas. Un vēl, protams, šī specifika ir arī tādēļ, ka Latvijā ir diezgan maz pārstāvēti starptautiskie uzņēmumi,
kuri globāli parasti radīs savu iespēju reģionā būt. Šobrīd mūzikas ierakstu industrija sevi jau piesaka, mums ir Latvijā pārstāvniecības no lielajām ierakstu kompānijām kā Sony Music, Warner un Universal, bet savukārt mūzikas izdevniecību ziņā šādu pārstāvniecību principā nav. Un, kā es minēju, tātad viena kompānija var pārstāvēt vairāk uz šo sektorus, kas no vienas puses nozīmē it kā šķiet, kad cilvēki būs zinošāki par kopējo mūzikas industriju, bet tajā pašā laikā būs problēmas specializēties kādā konkrētā no šiem sektoriem. Un šo faktoru arī var minēt ar secinājumu, kāpēc tikai 27% no respondentiem norādīja, ka viņiem ir tikai viena loma mūzikas ekosistēmā. Tikmēr atlikušie 73% bija iesaistīti 2-10 darbībās, 41% bija 2-3, 24% 4-5, bet savukārt 9% pat 6-10 darbības. Kā jau es minēju, tātad šī ekosistēma, izņemot ārā visas šīs lomas no mūzikas industrijas, tika veidota pēc šāda globālās mūzikas industrijas infrastruktūras, kur ir iesaistītas visas šīs lomas. Pāris, kas Latvijā nav pārstāvētas, tās arī tika izņemtas ārā, kā piemēram digitālo ierakstu izplatīšana un tā tālāk un tā joprojām. Tāpat, protams, loģisks ir aptaujas dati par to, kad vairāk darbību ir bijuši profesionāļiem, kas ir vidēji 3,5 darbības nekā amatieru mākslā. Tāpat interesanti ir vēl pēc piederības videi, kuras aptaujā jau pieminēja, kad bija 3 akadēmiskā, populārā un tautas mūzikas vide, un tur arī bija redzams, ka vismazāk, jeb divas lomas ir tieši tautas mākslas videi, savukārt populārās mūzikas videi piederīgiem ir videi visvairāk darbību 4, kamēr akadēmiskās mūzikas piederīgiem tikai 2,7. Protams, tā kā bija iespēja atzīmēt arī, kad cilvēki sevi uzskata par piederīgu divām vai vairākām vidēm, tad šeit izvēlētās atbildes bija 3, taču tiem, kas nejūtās piederīgs nevienai no vidēm, 2,9. Kā nākamo, es gribētu mazliet pieskarties arī jautājumu par šo dalījumu akadēmiskai, populārai un tautas mūzikas videi un specifiski pievērsties vairāk tieši populārā mūzika un akadēmiskā mūzika. Un tas ir saistīts, protams, arī ar manu profesionālo darbību, bet arī ar to, ka skatoties šobrīd tādā kultūrpolitikas jautājuma skatu punktā, tad mūzikas stratēģija principā runā tieši un tikai par šo akadēmisko mūziku, kas sevi iekļauj arī pie akadēmiskās mūzikas, pieskaitot klasisko mūziku, džezu un folku. Līdz ar to visi pārējie žanri, kas ir ārpus šiem, ja mēs runājam par mūzikas žanriem, gan tiem, kas ir autori izpildītāji, gan arī mūzikas, tā teikt, kultūras infrastruktūras darbinieki, kas darbojas ar šīm citiem žanriem, tie paliek reizēm ārpus šīm nosauktās kultūra politikas. Un tas rezultē arī tā, ka nepieciešamie resursi bieži vien mūzikas žanriem ārpus šiem nav pieejami. Mazliet pieskaršos arī kultūra politikas veidošanai, ko pēdējo gadu izmaiņas arī globālajā, ir bijušas arī globālajā līmenī. Un kā atzīmē Davids Torsbijs, kultūra politika mainās. Tradicionālā pieeja ir bijusi piešķirs subsīdijas un finansiālo atbalstu mākslai, kultūras mantojumam un institūcijām. Līdz ar globālo interesi par radošās industrijas veidošanos un potenciālo ekonomisko pienesumu, Davids Torsbijs uzskata, ka pieeja kultūrpolitikai arī ir jāmaina. Es varu minēt, ka šobrīd tiek izstrādāta arī populārās mūzikas stratēģija, kas ir atsevišķs dokuments. Tas savā ziņā ir no vienas puses unikāli, jo skatoties Eiropas līmenī šādas atsevišķas stratēģijas vienam no, tā teikt, atsevišķi populārās mūzikas sektoram nav, bet tajā pašā laikā jautājums ir, kāpēc populārā mūzika netiek iekļauta arī kopējā mūzikas stratēģijā.
Un tā viens no jautājumiem ir arī tādēļ, ka šim dalījumam var skatīties arī no vēsturiskā skatu punkta, jo līdzīgā situācijā būs arī citas centrālās un Austrumeiropas valstis ar tās, kurām vēsturiski ir bijusi šī, tā teikt, postsovietu vēsture. Ja mēs runātu ar kultūra politikas veidotājiem no rietumu Eiropas valstīm, tad pie viņiem šis dalījums šāds nepastāv. Tāpat viena no problēmu jautājumiem ir par terminu populārā mūzika. Nav konkrētā, tā teikt, teorija, kuru ir pieņēmusi pati arī mūzikas industrija, kas tad ir šī populārā mūzika un ko ar to saprot. Bet, ja mēs paskatāmies mazliet starptautiskajā pieredzē, tad teorija, kas visvairāk tiek izmantota, ir tāda, ka populārā mūzika ir tā, kura tiek ražota ar mērķi sasniegt plašu auditoriju, un šī mērķa sasniegšanai ir iesaistīta mūzikas industrija. Viens no problēmu jautājumiem arī, kas parādījās šajā aptaujā un arī rezultātos, ir termina populārā mūzika jaukšana ar mūzika žandru popmūzika. Jo tādēļ, ka tas līdzīgi skan, un to varēja redzēt arī tādā veidā, ka 3% bija norādījuši, ka nejūtas piederīgi nevienai videi, kā arī 3% bija grūti pateikt, kurai no videi viņi sevi pieskaita. Bet šis fakts, ka termins populārā mūzika tika uztverta kā žandrs, norāda 2%, kuri norādījuši, ka jūtas piederīgi rokmūzikai, laikmetīgās mūzikas videi, neatkarīgai skatuvei vai improvizētai mūzikai, kas principā ir mūzikas žandri, nevis sektors, kurš nav akadēmiskais. Reizēm Latvijā arī vēl pirms termina populārā mūzika lietošanas reizēm tiek viss, kas ir ārpus šī akadēmiskā klasiskā sektora, tiek dēvēts kā neakadēmiskā mūzika, bet tas arī nav termins ar noteiktu saprašanu, kas tas ir. Paldies. Principā, turpinot iepriekšējā slaidā, jau teikto, var arī pamanīt, ka šī iepriekšējā problemātika, šis dalījums akadēmiskā un populārā mūzika arī bieži vien nosaka par to, kādi resursi ir pieejami. Un runājot par nepieciešamajiem resursiem, proti kaut ne tik liels, bet tomēr procents finansējuma pieejamībā ir zemāks populārai mūzikai, savukārt pieprasījums pēc produkta te ir augstāks, kas principā arī norāda to, ka, ja mēs skatāmies uz mūziku kā radošo industriju, tad tieši šīs populārās mūzikas sektors ir ar lielāku potenciālu kļūt par ar ekonomisko pienesumu. Un iepriekš redzamais arī kultūrpolitikas jautājums redzams, norādot, ka populārai mūzikai regulējuma un likumdošanai ir vairāk nepieciešams resursu kā akadēmiskai videi. Tāpat vieni no datiem šeit pasvītro to, ka par iegūto finansējumu avotu nozīmību, kas sevi ietver arī pieejamību. Un tur akadēmiskā vide norādīja, ka viņiem valsts kultūra kapitāla finansējums ir nozīmīgs. Savukārt populārā mūzikas vides piederīgie, ka tas vispār nav nozīmīgs, bet tas arī saistīts ar to, ka tas nav pieejams. Kā vēl vienu salīdzinājumu starp šīm vidēm, es gribēju minēt arī mūzikas izglītības iestādes, jo runājot par saitēm, šo ļoti augstu novērtēja tieši akadēmiskā mūzika, bet savukārt populārajā mūzikā tas vispār neparādījās. Un tas secinājums, izdarītais secinājums ir tāds, ka arī mūzikas izglītības iestādēs pārsvarā tiek, tā teikt, mācību procesos, uzsvars tiek likts uz akadēmisko un izpildītāju mūziku, nevis uz citu žanru apguvi, kā arī, teiksim, ja tā ir tikai izpildītāja mūzika, nevis citas radošās lomas, kā piemēram mūzikas un tekstu autori. Un kā pēdējais mazliet ieskicēšu jautājumu par amatieru un profesionāli, kas arī mazliet izriet no iepriekšējiem, šis gan jautājums ir tāds, ko varētu apskatīt vēl nākamajās konferencēs un mazliet papētot vairāk datus, jo
arī skatoties par to, kas mums tiek dēvēts par profesionālu mūziķi, tad primāri tas nozīmē, ka profesionāls mūziķis ir tas, kurš ir ieguvis augstāko izglītību akadēmijā. Savukārt rietumos skatoties gan populārajā, gan kopumā mūzikā par profesionālu sauc to, kurš ir, tā teikt, strādā šajā nozarē un kura primārie ienākumi ir no mūzikas nozares. Tā kā tas noteikti ir jautājums, kuru vēl var papētīt, saliekot kopā visus šos punktus. Principā, man liekas, secinājumus es visus arī minēju savā runā un secinājumos par katru slaidu. Līdz ar to, paldies par uzmanību.